Labvakar! Vienkārši ideāls jaunā gada sākums, jo jau pašā pirmajā Vikingloto izlozē kāda rīdziniece uzminējusi 5 skaitļus un Viking skaitli un laimējusi 28 639 eiro. Laimētāja pēc laimesta noformēšanas atklājusi savu veiksmes formulu. Proti, kā savulaik sākusi spēlēt Vikingloto ar vieniem un tiem pašiem skaitļiem, tā arī turpinājusi, līdz sagaidījusi savu lielo laimastu. Ja ticat pārunai, kā gads iesācies, tā tas arī turpināsies, tad jūs iepriecinās ziņa, ka uzkrājuma prognoze uz nākamās trešdienas izlozes šobrīd sasniegusi 26 200 000 eiro. Tātad veiksmes gadījumā 1. janvāra laimastu varat pārspēt 1000-kārtīgi. Dodiet veiksmei iespēju un pārliecinieties paši, ka tā dara skaistu. Bet nu paskatīsimies, kādi skaitļi izkrita šī gada pirmajā Euro Jackpot izlozē, kurā uz spēles bija 29 miljoni eiro. Par miljonāru varēja kļūt arī uzminot tikai 5 skaitļus un vienu papildu skaitli. Lūdzu video! Trešā janvāra Euro Jackpot izlozē laimējuši skaitļi. Pirmais skaitlis 35. Otrais skaitlis 41. Trešais skaitlis 6. Ceturtais skaitlis 30. Un piektais skaitlis 27. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis 5. Otrais papildu skaitlis 4. Euro Jackpot izlozē laimējuši skaitļi 6, 27, 30, 35, 41 un papildu skaitļi 4 un 5. Kā tad veicies jaunā gada pirmajā Euro Jackpot izlozē? 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs un šeit arī pārējās laimastu grupas un laimasti. Euro Jackpot uzkrājuma prognoze nākamajai izlozē 40 miljoni eiro. Labo ziņu un sajūtu spārnoti varam turpināt ar šī vakara izlozēm. Un kā pirmā šovakar papildu spēle Jokers, kuras lielākais laimests ir 150 000 eiro. Jo vairāk kupona numura cipari skatoties no beigām sakritīs, jo vērtīgāks būs laimests. Tātad 150 000 eiro laimēja tad, ja sakritīs visi 6 kupona numura cipari tieši tādā secībā, kā to stūlīt izlozēsim. Ja pēdējie 5, tad laimēsiet papildu spēles Jokers
otru lielāko laimastu 6000 eiro. Ja 4, tad 600 eiro. Par 3 pēdējiem kupona numura cipariem laimēsiet 60 eiro, bet par 2 15 eiro. Bet pēdējais cipars jāiegaumē tiem, kuri šovakar piedalās Lakloto 5 no 35 izlozē. Aiziet! Papildu spēles Džokers, pirmais cipars 9, otrais 6, trešais 0, ceturtais 0, piektais 1 un sastais, kas ir arī papildu skaitlis, 6. Papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 960016. Kad papildu skaitlis noskaidrots, laiks uzzināt, kuri 5 no 35 Lakloto skaitļiem bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz vairāk kā 44 tūkstošu eiro vērto Lakloto uzkrājumu. Ja kādam sakritīs ne tikai visi 5 Lakloto skaitļi, bet arī jūsu izložu kvītīs norādītais ar tikot kā izlozēto papildu skaitli, tad laimests kļūs par 100 tūkstošiem eiro vērtīgāks un tie ir 144 561 eiro. Lai izdodas. Lakloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 32. Otrais izlozētais 26. Trešais skaitlis 20. Ceturtais izlozētājs šovakar 9 un piektais skaitlis 33. Šīs dienas Lakloto 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 9, 20, 26, 32, 33 un papildu skaitlis 6. Bet veiksme papildu spēlē Joker 7 dod iespēju laimēt pat tiešām vērtīgus laimastus līdz pat 750 tūkstošiem eiro. Lai izdodas! Papildu spēles Joker 7, pirmais cipars 2, otrais 1, trešais 0, ceturtais 7. 5. 9, 6. 0 un 7. 2. Un papildu spēlē Joker 7 laimējuši kupona numura cipari 2 1 0 7 9 02. Un tagad uzzināsim, kā veicies šī vakara izložu dalībniekiem. Jūs uzmanībā izlozes rezultāti. Un Lakloto lielais laimests nākamajai izlozē. Tas šovakar arī viss. Šajā nedēļas nogalē varat vēl iedegt Ziemassvētku eglītē pēdējo reizi svecītes, jo pirmdien zvaigznes diena. Un tad mēs parasti no egles atrodamies līdz nākamajiem Ziemassvētkiem. Bet Latvijas Loto pie jums atgriezīsies jau nākamo trešdien. Uz tikšanos!